Re, viss ēters ir te! Atkritumu monitoringas piekrastes teritorijās, kas jau desmito reizi veikts vides izglītības fonda kampaņā Mana jūra, atklājas, ka viena no kritiskākajām situācijām ir Kolkas piekrastē. Kampaņas rīkotāji uzsver, ka 10 gadu laikā optimistiskās cerības nav attaisnojušās, un pašlaik Latvijā ir tikai 8 tīras pludmales. Kampaņas Mana jūra izveidotā infografika liecina, ka Ziemeļa Kurzemē ir vairākas tīras pludmales un tām pa vidu Kolka ar kritisku situāciju. Nu jo bijušajam Kolkas pagasta pārvaldniekam tas nav pārsteigums. Jo ir skaidrs, ka ja mēs runājam par cilvēku radītu piesārņojumu, tad tieši cilvēks ir tas, kurš atstājais sevs atkritumus, un mēs zinām, ka Kolka ir viens no šiem te magnētiem, šiem te viesu pievilkšanas tādiem punktiem, un ir skaidrs, kuri cilvēks tur ir arī viņa radītais kaut kāds piesārņojums. Ja mēs paskatāmies no 2003. Gada, kopš mēs sākām apsaimniekot Kolksragu, tad, teiksim tā, tā cilvēku apzinātība un tā uzvedība ir krietni uzlabojusies, ir palicis daudz labāk nekā tas bija 2000. Gada sākumā, bet arī pati plūsma ir pieaugusi vairāk kā 3 reizes. Visa Kolkas piekraste tiek tīrīta vismaz reizi nedēļā, cenšoties savākt lielāko atkritumu daudzumu. No paša Kolkasraga teritorijas šovasar katru mēnesi izvesti 17 līdz 25 kubikmetri atkritumu. 5 no 6 reizēm, kad Kolka iekļuvusi negatīvajos reitingos, tas bijis akmeņogļu dēļ. Nav jau tā, ka tu iztīri mežu un viņš tāds paliek nākamajā vētrā un viss ir atkal atpakaļ un vēl vairāk iespējami. Kolkasragā smiltīm staigājot un mainot līmeņus, atkritumi tiek aprakti, tāpēc tie atkal uz virskārtas nonāk vien pēc daudziem gadiem. Tās ietekmes, ko mēs redzam Kolkā un atkritumu situācija, ir lielā mērā atkarīga arī no šiem jūras avotiem, jo kuģu ceļi un tranzīta ceļi iet garām. Šos 2 gadus, kad ir mazāk kruīzu kuģi, tad ir mazāk, teiksim, vērojam visas zobu pastas un šampūnu pudelītes un bunžiņas, tur dzērieni. Pavasarī, līdz ar upju ūdens līmeņa celšanos, atkritumi plūst uz jūru. Zvejnieki novērojuši, ka visbiežāk tie ir plastmasas maisiņi un pudeles. Arī rudenī, kad ir stiprākas straumes, jūra zāles virzoties pa grunti, sev līdzinās atkritumus. Tīkls aizķer visu. Ja viņi met no krasta, pieņemsim uz augšu, tad nu, viņš ir tā kā siena. Un aiz to aizķerās visādas drazes, zāles, un tad līdz ar to arī tiek noķerts arī šie plastmasas visādi atkritumi. Liels cilvēku skaits nozīmē arī lielu atkritumu daudzumu, tāpēc kampaņas Mana jūra monitoringā visnetīrākās pludmales ir lielo pilsētu tūmā. Rīga jūrmala bieži vien arī Liepāja. Tas, par ko runā pasaulē, ka šī vispārībā ir viena no šī gadsimta top 3 okeāna ekosistēma izaicinājumiem šie jūras piesārņojuši atkritumi, tas ir fakts arī pie mums. Kampaņas pārstāvji cer, ka pieaugošo atkritumu daudzumu pludmalēs samazinās jaunpieņemtie likumdošanas akti, tostarp depozīta sistēmas ieviešanu. Sanita Liepiņa, Elīze Paula Vegnere, Terēze Matisone, TV9 Pakalni.